Labrīt, mīļā draudze. Es gribēju pateikt paldies, vēlreiz lielu, lielu paldies visiem par aizlūkšanām. Nu, kā vienmēr, sākums likās briesmīgs, bet laiks tenī slimnīcā vienkārši bija brīnišķīgs, jo Dievs man varēja lietot ļoti daudzās labās lietās, ka es arī varēju būt par tādu labu mācību objektu un arī kā skolotāja, nu, māsiņām un māspalīgiem, nu, tikt galā ar tehniskiem palīgu līdzekļiem, ko skolā tā kā meitenēm nemāca. Nu, tāds pacients kā es arī viņām bija tāds, nu, tāds jaunums visādā ziņā, nu, var sakot, nu, es tur riktīgi labi noderēju viņām. Nu, viņas man arī, bet, nu, viņām es arī tā forši noderēju. Un jo viņām visām tur, nu, ir tagad arī tie prakses laiki un tie, nu, tā kā gada beigas un eksāmeni un viss, tā kā es ceru, ka tas viņam arī skolā tur eksāmenos kaut kur noderēs. Un tā ir viena lieta. Otra lieta ir tāda, nu, kā Dievs riktīgi pagodinājās tajā, ka man tanī pirmdienas dienā man pārlējās sins, un pirmdiena no rīta man bija tās, nu, tas hemoglobīns 5,5, un nākošajā dienā no rīta otrdiena, kad noņēma analīzes, jau bija 7,7, un tad braucot liftā uz ultrasonogrāfiju, man tā māsiņa teica, viņa teica, ka jūsu organismas ir ļoti ātri noreaģējis un pieņēmis tās asins, kad uzreiz ir tik kāpums pa tām divām, nu, tām iedaļām, viņa teica, jo parasti tā nenotiek, jo tas paiet kaut kāds laiks, kad nu, cilvēkam trietarbojās, nu, bet man bija viss tinkš un tangš gatavs, nu, jo tur pirmdien arī gintiņa un baibi bija piebraukušas, mēs par to ar vēl aizlūdzām un tā, tā kā tas viss bija super. Un tad otra lieta, protams, ir tās aizlūkšanas par Janu un Viktoru, ko mēs WhatsAppā daram, ja? Un tad man nāca tā sirdī, es gribēju WhatsAppā rakstīt, bet es domāju, ka mēs varbūt šodien par tiešo varam iestāties aizlūkšanā ne tikai par tām miesām, bet arī par tām dvēselēm, jo Dievs vienkārši saka savā vārdā, ka, nu, ja mēs tikai šinī dzīves laikā ceram uz Jēzu Kristu, tad mēs esam visnožēlojamākie cilvēki, vai ne? Un mums tas skats ir jāvērš uz debesīm, un mums tas cilvēki, kas ir pasaulē arī, nu, lai mēs tās, lai Dievs arī glābt tās dvēseles, lai nav tā, jo man pilnīgi bija tā iekšā, ko līdz tā dziedinātā miesa, ko mēs esam izlūguši, ja tā dvēsele pēc tam aiziet uz elu, vai ne? Nu, lai tā nenotiek vienkārši, varbūt mēs varam aizlūgt tagad, ja? Mīļais tevis Tēvs, Kungs, Jēzus Kristus vārdā, mēs pienesam pie Tava žēlstības troņa gan Janu, gan Viktoru, tebes Tēvs, un pasludinam par viņiem Jēzus asins aizsardzību, tēt, un Tavs vārds saka, ka Tu esi tas, kas vēlies, lai visi cilvēki nāktu pie patiesības atziņas, tebes Tēvs, un arī tebes Tēvs, ka Tu esi tas, kas sagatavo Viktoru un Janas sirds, tebes Tēvs, uzņem Tavu vārdu, Tēvs, un lai Tavā žēlstībā viņa sirds tiek atvērts Tavam vārdam, Kungs, un šis laiks, kad viņi ir arī Rīgā vai slimnīcā, Viktors vai Jana arī te Liepājā darbā esot debes Tēvs, tev ir miljonu miljoniem veidu Tēvs, kā krustot tos ceļus ar saviem bērniem, izsūtīt savus eņģeļus taisa ceļos debes Tēt, kas to vēstu viņu sirdīs var sēt debes Tēt, esi tas, kas sūt viņus ceļos dēstītājs, laistītājs debes Tēvs, un esi tu, kas to vārdu audzē viņu sirdīs, ka vienu dienu debes Tēvs arī tās abas dvēseles debes Tēvs būs tavējās debes Tēt, un kad Un kad mēs arī visi kopā arī, debes Tēvs, gan Jana, gan Viktors, būs arī debesīs, debes Tēvs. Slav Tev, Dievs, un pateicība, ka Tu esi tas, kas darbojies, Tu esi varens un liels, un tas, kas mums cilvēkiem ir neiespējams, Tev, debes Tēvs, ir iespējams. Es Tev pateicos par to Jēzus Kristus vārtā. Āmen. Paldies, un esiet sveitīti, jūs esat brīnišķīgi. Labdien, draudz! Lai Jēzus Kristus jūs sveitīvis, bagātīgi. Es pastāstīšu par Dievu žēlastību, par viņu spēku, ko viņš man šī nedēļā parādīja. Daudzus gadus, es jau kāds 10 pār gadus mūkos ar jostas vietu muguru. Muguru jostas vietu, tur ir izgāja analīzes, tur ir problēmas, tur ragi raug. Es izaugušu, es teicu, nu labi, es tos ragus nozāģiešu. Tā vēl tur kaut kas ir, ko es nesaprotu, un terapeits teica, ka man jāiet meklēt kaut kādu tur ārstu, kas pa muguru kaulu atbild, un viņš tad lems, vai man ir jāoperē, vai nē. Nu, protams, es to nedarīšu, man ir ārsts, man ir, kas ir, kas iztais operāciju, Jēzus Kristus viņš man iztaisīs, bet ja Dievs gribēs, lai es eju pie tā cilvēka, tad es iešu.
Bet runa par šo nedēļu. Man uztaisīja tādu. Žoga atjaunoja vārts. Un tā bija tā viena diena, kad lietas solītas ir. No rīta bija tas lietas, vienā rajonā tikais. A man viņš ir plikt dzelus. Man tā mugurnīda un viss. A kaut kā Dievs man paņēma savās rokās, es fiks izgāju ārā, viņu attaukoju, nopūtu, nokrāsoju, saved viss kārtībā. Un tas bija kaut kur 4 vai 5 stundas, kad es tur ņēmu savu viņu to žogu. Un saprotiet, man tam mugur nesāpēja. Tas man bija tāds brīnums, tā žēlastība, ko es redzēju, ka Dievs paņēma man savās rokās, tāpēc, ka tas ir nepieciešams bija izdarīt. Pēc lietas tā rūs izveidosies, un tā būs problemātiskāk. Un paldies Jēzum Kristum. Viņš ir mūsu ārsts, viņš ir mūsu vadītājs visās lietās, pat mazos sīkumos. Slavu Jēzumu! Labrīt! Es šorīt gribu jums izstāstīt par saviem diskomforta brīžiem. Man tādi ir ļoti, ļoti bieži, kad es jūtos diskomfortā, nu, ne savā ērtuma tajā komfortzonā. Un man tā ir bieži, ļoti bieži viņi saistīti ar kaut kādām pēkšņām izmaiņām. Mums ģimene ir ļoti jautra, vienam kaut kas pamainās, tas ietekmē citus. Tā kā tas pat nav brīžos atkarīgs no manis, bet no, pieņemsim, no kāda ģimenes locekļa. Tur man ir tāda diskomforta sajūta ļoti bieži. Un tad otra, ko es tā ievēroju, tad, kad man, nu, kad notiek lietas vairāk nekā ierasti, vienalga vai tī darbiņi vai atved zemenes sešas kastas, un es, pieņemsim, tajā laikā parasti zemenes nelobu. Ja? Un es ievēroju, ka tur, kur man aiziet vairāk uzmanības un laiks, un man sākās diskomforts. Man, nu, es sāku justies slikti. Man ir tāda sajūta, ka es gandrīz vai viss tā nav Dieva grib, vai arī es kaut ko nedaru pareizi. Man tādas sajūtas ir bieži, un atzīšos, es aizmirstu, kad patiesībā jebkāda veida izaugsme nāk ar savu diskomfortu. Nu, piemēram, bērniem zobi šķiļās vispār ar sāpēm, ja, un es pat aizmirstu, ka tā ir normāla lieta. Tas būtu tā vadās, kā domāt, zobu šķilšanās ir slimība, ja, un es citējies pat cīnos pret kaut kādu, nu, izaugsmu vai tādu, nu, kad ir jāpaplašina savu lietu. Pagājušo svētdienu bija viena no tādām dienām, ka es nejūtos ritīgi uz Dievam prasumu, un tad mīļu lūkšanu, tā kā es nevaru saprast lietas, viņam saku, lūdzu, pasaka man kristāli, dzidri un skaidri. Tas ir mūsu appusējās interesēs, lai es nestaigāju nedēļu, vienkārši jautājumu zīmi. Un es viņam prasu, pasaka, lūdzu man, es nāku uz draudzi ar vienu jautājumu, es viņu gribu sadzirdēt, tad vienalga. Kaut vai caur beņķiem, vai caur cilvēkiem, vai caur vārdu, caur dziesmu, man vienalga, kā tu runā, ka tik runā. Un jautājums bija tāds, es esmu tavā gribā vai nē? Jo man, un citreiz ļoti viegli redzēt, un tāda sajūta tāda, tādā mazā laivā, ja es sēžu, tad es redzu reku gals, reku mali, tad tā lietiņa ir jādara, tā ir Dieva griba. Un tad citreiz varbūt lielāka lieta. Nu, es tādās, nu, salīdzinājumos tagad stāstu, bet jums jau ir savas situācijas, varbūt te kaut kas iekšā iezvanās pa jūstēm. Un tad citreiz ir kaut kāda lielāka lieta. Un, nu, bet šā vai tā? Nu, labi, lielāka laiva, bet šā vai tā es redzu, reku gals, reku malis, es Dievu gribā. Bet citreiz ir tāda sajūta, ka vispār tādā lielā krujīs kuģī sēdi, un krujīs kuģis, ja jūs pat filmās esat redzējuši, nu, viņi, nu, praktiski māja, tu pat Es pat vairs nejūtu, ir situācijas, ka es nejūtu, vai es vispār esmu uz ūdens, vai es peldu kopā Dievu, tad sajūtu, ka es vispār neesmu uz ūdens, es esmu kaut kādā mājā, vai es esmu, nu, pareizajā virzienā. Un cik interesanti viņš man palīdzēja caur Kristīnu Vidziniec, jo Kristīna, mēs ilgi esam pazīstams un bija gadi apakaļ, viņš saka, atceries, tev bija rakstvieta pa telšu to mietiņu, nu, telšu vadas bija. Sa Kristīnēm bija arī otra rakstvieta par telšu vadžiem, ka pienāk brīdis, ka jāpaplašina teritoriju. Un pēkšņi palika, lampiņa iedegās un palika gaišāk, ka nevis kaut kas nav ritīgi, bet kad
šitas diskomforts nozīmē, ka man ir jāpaplašina ļoti bieži nevis šeit, bet šeit dvēselē, ko var pacelt, ko var iznest, kur var, nu, vienalga. Un citreiz tas ir man piemēram, ir bijis tā, ka es pie kaut kā pierodu. Man bērni bija maziņi, es pieradu vienā un tai pašā laikā celties, un tad man tur ir savs ērtais, klusais laiks, un pēkšņi piedzimst otrais bērns, un liekas, tāds diskomforts un tā sajūta ir tāda, ka es neesmu ritīgi, ja, kad es esmu burtiski tāds atkritais, nevar tik galā man izjūgt tādu kaut kādu ierastā vidi. Citreiz man diskomforts var būt, kad Andrim, manam vīram, mainās darbi. Un tad sanāk tā, ka tās izmaiņas, ja tā telts, ir viņš, un man vienkārši tas vadzīts ir jā, nu, jāpaplašina. Un vienalga, kas tā telts ir, un citreiz ir tā, ka man komforta zona ir runāt varbūt ar vienu cilvēku, un pēkšņi rodas pieci. Un es jūtu, ka man ir jāpielāgojās tajai situācijai, un citādi tā izaugsme nav. Un vēl bijuši situācijas, ka es pierodu pie kaut kādas komforta zonas arī ar Dievu mājās, un tad pēkšņi notiek nometni vai semināri, un man liekas, un es atkal sāku justies tagad tāds atkritējs. Ja Dievs piedod, piedod, ja un gandrīz Dievs piedod, ka man šķiļās zobi. Nu, vai ne? Un ir feini tie brīži, kad pielec, kad nevis neritīgi, bet ļauties tām izaugsmas pārmaiņām, lai mums svētīgi nometni. Varbūt, ka kādam no jums šis noderēs, jo tur būs daudz brīži, kad nav ierastā lieta. Ne celšanās, ne runāšana, ne varbūt kaut kāds cits, jā, nekas. Paturt prātā, kad debes tēvs uz jums nesēdēs un nedomās, ka tu tāds riebīgais, to manīm neesi runājis tik un tik ilgi, ja tu tur runā cilvēkiem. Jo tad, kad ir, piemēram, jums dzimšanas dienas mājās, kad ir, nāk viesi, es personīgi kā mammu saviem bērniem nedusmojos. Tad, kad ir vairāk ko darīt, es uz viņiem nedusmojos par to, ka viņi palīdz. Nevis dzimšanas dienas laikā grib ar manīm tikai kaut ko. Ja, es domāju, tas tā svētīgi, kad nāk biezāks laiks, pilnāks laiks, neiekrist tajā, ka Dievs ir dusmīgs. Bet patiesībā viņš priecājās, ka tu palīdz tajā visā darbā aprūpē. Nu, kas tavu priekšā? Paldies jums. Es ir jau labi. Pagājušajā nedēļa, laikam aizpagājušajā nedēļa tas bija. Es katru rītu lasu savu Bībeli un pavadu laiku ar Dievu. Un, man vairākas dienas pēc kārtas tāda, nu, tā uzkrītoši viena rakstvieta. Un es tikai izlasu un man liekas, nu vispār ne pa tēmu. Nu, kas tas ir? Man vispār cik neaktuāli var būt, tik jau nu neaktuāli ir, bet nākamā dienā atkal, un nākamā dienā atkal par, un tur par tādu, pa grēku, pa, es domāju, kas tas ir vispār? Un pēc kādām dienām man bija viena tikšanās ar vienu meiteni, un mēs tur runājām, mums bija tāda, nu, mērķis bija tāda jauka tikšanās. Un vienā brīdī vispār neplānoti ne kaut kā, bet pacēlās viena lieta viņas dzīvē, kur par to, ko es lasīju. Un es domāju, nē, nu kā tas var būt? Es nu visu nedēļu man liekās, kas tas? Es kaut ko es vispār sajaukus, ko es tur lasu, bet nu es lasu. Un es jūtu, ka viņa tā rakstiet man tā, ka tā spēcīgāk uzrunā. Un, bet nu es, nu kā, es savu laiku pavadu ar Dievu, un es domāju, nu tas tā kā uz mani, bet nu ļoti neaktuāli, man likās, nu kā tas vispār iespējams. Un tad es tā pateicību Dievam nesu, jo viņš sagatavo kaut kādām lietām, ko tu nezini vēl, ja? Un iespējams, ka es tajā reizē, kad es ar to meiteni runāju, es to rakstvietu, nu tā, tik nezinātu, tik labi, kā tagad, kad es viņu jau biju kādus 4-5 reizes izlasījis, ko viņai paskaidrot vai parādīt vai pateikt, ko Dievs saka par to lietu. Tas bija tāds interesants piedzīvojums, kā Dievs sagatavoja un kur man pašai likās, nu kas tas ir vispār, ko es te lasu?
un gribās tā kā priekš sevis tā saņemt un tai dienai un iet un, un tad, kad tas tā atnāca atmiņā, es domāju, tāpēc tā, nu tā kā, ja jūs lasat Dievu vārdu un, un pavadat laiku ar Dievu, ja galīgi ne par tēmu, bet uzrunā paturiet prātā, tas var noderēt. Labrīt. Man tas tāda bišķi iemarināta liecība. Bišķi vairāk kā mēnesi apakaļ mužībā omīt aizgāju. Un tur ir vesela gūza visādām lietām, kas jāpastāst. Stāsts bija tāds, apmēram pusotru gadu apakaļ. Tas bija 17. Gada ziema. Omīta bija tā kritīgi veselība. Pasliktinājās, un viņa jau pirms tam bija divas insultas pats pārcietus, un, un bija pienācis brīdis tāds, ka viņa tiešām bija jau tā uz gultas, un vispār necēlās, un rītīgi bija traki, un bija doma jau, kad, nu, izskatījās tā, ka tur jau viss tulītās, un, un ko darīt, tas, protams, nāca lūkšanu vakarā, varbūt tie, kas bija, atcerās, ka bija laiks, ka mēs par to cītīgi lūdzām. Un man bija tāda iekšā tāda pārliecība, ka nu nē, nu man zinām apstākļu dēļ nebija iespēja ilgāk laika Romu pavadīt kopā, un, un tas bija tāds iekšā tāds, ka nu nē, es, nu nē tā, nu nevies, neies viņi tagad prom, un es negribu, ka viņi iet prom. Un tāpēc bija stipri jālūdz, un un viņai palika labāk, protams, Dievs atsaucās, un, un viņai palika krietni labāk, un viņai palika tik labi, kad jau 18. Gada vasarā viņa jau varēja staigāt, mēs gājām kopā laukā un pavadījām laiku viņai. Nu, ritīgi tā, kad jau viss apkārt mums vēl bija radiniekam līdzīgas situācijas bija, un teica, ka tur vispār mēnesis viņai palicis, tad nu, par spīti viņai bija tik labi palicis, un tas bija ritīgi forši laiks, un un, nu, iekšā es vienalga sapratu, ka mūžīgi nedzīvos, un, un mēģinā, protams, runāt par Dievu kaut kā, mēģinā vārdu viņā lasīt, un, bet daļa tiem insultiem, nu, tad ar to prātu bija tā, kā bija, un es sapratu, ka tā īsti tas nestrādā, jo kaut kādas rakstuvies mēs pārlasījām, nākamā dienā viņi to neatcerējās, un, un par Dievu tā ticībā viņa arī tā, ka tur tā, nu, tā ka nevisai, ja vēl gāja runa par kaut kādu Jēzu, pieskārāmies Jēzumu vai, vai par grēkiem, tad tur vispār tā, un, nu, tā man iekšā tā, nu, bišķi cembi, nu, ka žēl, ka, nu, negribas, ka mamma aiziet tā bez, bez ticības sirdī, un, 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 un tad arī lūkšanu vienā no lūkšanu vakariem, bija reizi, kad Pauls prasīja tādu uzdevumu Dievu, viņš teica atcerēties kādu apsolījumu, ka paņemiet katrs vienu kādu apsolījumu, ko Dievs ir apsolījis. Sauciet to, tā kā celēt gaismā un nu, atgādiniet Dievam par to. Un es toreiz domāju pie sevis, un kas man tāds ir, ko, es, ko Dievs būtu apsolījis un ko es tādu gribētu, lai viņš piepildi. Tur bija tā rakstiet par to, kad neatceros, kur viņi ir. Kad caur vienu ticīgo, tā ka viss tavs nāmas taps pestīt, sveitīt, kaut kā tā. Un tā bija tā lieta, ko es gribēju piedzīvot, jo nu tā visu šobrīd, nu, man ģimenē nav tāds neviens, kas būtu tā dedzīgi ticīgs. Un, jā. Un ļoti gribējās, kad nu, tas kaut kā, ka tas kaut kā, nezinu, materializējās, jo vismaz tā grūti ieraudzīt kaut kādu tādu praktisku rīcību ģimenē, kas kaut kas mainītu šajā lietā. Un, tā bija tā lieta, ko es tā Dievam tā prasīju, nu, kad nu, to apsolīju. Un, un laiks gāja, un tas bija šis pusotrs gads, apmēram. Es ticu, un es pārliecinos, ka Dievs to savā žēlistībā bija uzdāvinājis Omei. Un nopelnis tas, ka šis pusotrs gads viņai bija, tas ir... Es ticu, ka tas ir dēļ tām lūkšanām, ko mēs lūdzām, lūkšanu vakarā. Un nedēļa pirms Omīta aizgāja, es biju pie viņas, un katru dienu pie viņas bija jāiet. Un,
mēs sadarījām visas lietas, kas bija jāsadara, un ieliku viņu gultā. Un es saku, no labi, es lūgšu Dievu par tevi. Un es tā lūdzu par Atam, bet es lūdzu par viņu. Un teicu, labi, un es lūdzu Dievu, tur visādas lietas. Un beigās, nu kā jau es saku, Dievs sveitī, un tā. Un pabeidz lūkšanu, saku paldies. Viņi man saka, tu zini, es neesmu sveitīt. Es viņam pēc, kāpēc tu tā saki? Viņi saka, bērnībā es nebiju, viņa bija vienīgā, tur bija vēl trīs māsas viņai ģimenē, viņa bija vienīgā, kas nebija tur pēc tam katoļu visām štellēm iesvētīt, pasvētīt, nu kaut kā tā viņa to bija domājusi, ka viņa nebija kristīta, un tāpēc viņa saka, ka es neesmu sveitīta. Es saku, un tās ir muļķības, un sākām runāt, un es kaut kā sajūtu, ka tas ir tas brīdis, kad atkal jāmēģina par to parunāt. Es viņai prasu, un tu tici Dievam? Viņa saka, jā, es ticu, un pa to pusotru gadu es biju nu, redzējis, kad ir pārmainījies tas, ka viņa, nu, ka viņa Dievam viņa, nu, sākus tā, ka ticētu, un pati bija teikusi, ka viņa lūdz, un viņa atbildi, jā, es ticu, un tā otrā lieta, viņai prasa, nu, par Jēzu, viņai prasa, vai tu tici, ka Jēzus ir tavs pestītājs un glābējs, un arī tur viņa pasaka, jā. Un pirms tam, kad mums iepriekš bija sarunas par to, viņa teica, ka nē. Un tā pēdējā lieta, ko es viņai jautāju, nu, vai tu nožēlo grēkus savus, ko nu, visu dzīves laikā, kas ir bijuši. Un tad bija tāda pauzīte neliela, bet viņa pateica, jā. Un ko vairāk vajag? Man liekas, ka to pietiek. Protams, ka uz jūru es viņu tur nestiepšu un neslīcināšu, bet es ticu, ka ar to ir gana. Un pēc nedēļas viņa aizgāja pēc tās sarunas. Un es ticu, ka Dievs Dev to pas otru gadu uzdāvināja tieši priekš. Jā. Jā, un paldies tie, kas lūdza, un nenovērtēt pa zemu to, kas lūkšana vakaros notiek. Es ticu, ka tas strādā. Nu, vien mēs neesam karēvi, un ja ir lietas, pa ko jāiestājās, tad nāciet lūdziet par to, un Dievs ir uzticams, un to, ko viņš ir apsolījis, to viņš nešaubīgi, es vēl neesmu savā šajā īsajā ticības laikā piedzīvojis, ka būtu kaut kāda lieta, ko Dievs ir apsolījis, bet kas nav piepildījusies. Un vēl tāda lieta, šis laiks arī bija man par svētību. Jo, nu, ziniet, dzējoļus mēs visi mākam no galas iemācīties un arī kaut kādas rakstvietas, un es nesaku, ka rakstvietas ir dzējoļi, bet nu, tā vienkārši atreferēta pants, nu, tā nav māksla. Man liekas, ir baigi svarīgi, ka tas, ko, par ko mēs pastāvam, par ko mēs ticam, ka tas materializējās arī praksē, nevis tikai teorijā. Un kā to pārbaudīt? Tikai konkrētās situācijās, tikai, kad ir pārbaudījumi vai apstākļi, un tikai tad mēs varam ieraudzīt, vai tas, uz ko mēs ticam, uz ko mēs pastāvam, vai tas bet tas reāli praktiski strādā. Un tajā pusotru gadu laikā Roma bija nu, ļoti smagas. Tur tādas situācijas, kad baigi smagas. Bet man pašam prieks par to, ka tās lietas, par kurām es domāju, ka es ticu, un ka es pārliecinos, ka viņas tiešām tā arī ir, ka viņas praksē ir strādā. Tā bija pirmā reize, kad es sapratu, nu, baigi bieži es biju teicis, ka jāļauj Dievam, lai viņa mīlestība ir tā, kas caur mums nāk, vai ne? Mums tā visu laiku domās, nu, kā tas ir? Nu, kā tas praksē reāli ir, kad... Nu, es tā nebija to tā izjūts. Tā bija tā reize, kad... Reizēs, kad tajos vakaros, kad guldīja un gulētas, viņa vienmēr spieris nobučoja un... Nolūdzu, un tad bija tā sajūta, kad es sapratu, nu šis nav mans, nu šis ir tas, kas nav mans, tas nenāk no mans, tas ir vairāk par mani, un tā ir Dieva mīlestība. Tagad es zinu, kā tas ir, kad viņi
nenāk no manas, bet plūst cauri mani. Tā. Paldies Dievam. Un paldies visu, kas lūdzu un iestājās. Jā. Paldies. Pirms divām nedēļām man arī bija liecība. Man arī bija liecība, bet pauls iznāca un es nepaspēju pateikt. Lai jums tā nav. Es pastāstīšu, jā. Bet es domāju, lai jums tā nav. Ja kādam vēl ir, kas sakāms, jā. Lai nav pēc tam tā, es tieši gribēju iet, bet Mārtiņš jau, nu jā. Es druši viņu atkārtošos. Bija draudzes dzimšanas diena. Martā. Es atkārtošos. Runa par to, kā Dievs runā. Ja, tas ir, es lūdzu, Dievs, es gribu dzirdēt, ka tu runā. Dievs, es gribu dzirdēt, ka tu man kaut ko pasaka. Dievs, man vajag zināt to, man vajag tur atbildes tur, man vajag vadību tajā virzienā. Man vajag tur, Dievs, es nedzirdu. Es Dievkalpojumu sākumā, es dzirdu 100 000 citas skaņas. Pat, ja apkārt ir klusums, manī iekšā ir skaļums. Un runa nav par to, īstenībā, lai dzirdētu Dievu, šitā ir beig svarīgā lieta. Lai dzirdētu Dievu, nav svarīgi, cik klusu tev ir apkārt. Ir svarīgi, cik klusu tev ir iekšā. Jā, to arī ielīst pilnīgā klusumā un neko nedzirdēt. Tāpēc, ka iekšā ir 100 000 balss, kas brēc, jā, rūps un raizes un prieki un bēdas un tā tālāk, jā, atmiņas un domas un tā tālāk. Savukārt, tu varbūt pilnīgā skaļumā, tur var bērni apkārt bļaustīties un, visus, un vispār būt troksnī un sadzirdēt to mazo kluso balsu, kas tev pasaka tajā brīdī, ko tieši. Ja, tas tā. Un saprot, un es prasu, un es meklēju, un tagad es paskatos bišķi apakaļ, un es redzu tādas lietas, kas vienkārši, wow, tātad. Bija draudzē dzimšanas diena, martā. Tas bija kaut kādā martā. Pirms tam, un daļa no šīs liecības es jau esmu stāstījis, tāpēc atkārtosies. Pirms tam man bija sapnis. Sapņoju, kā Lutrāņu baznīca grobiņā izārdīta. Pa ķieģeļiem. Un viņi tur ārdārā un liek tos ķieģeļus uz paletēm un tur... ar perforatoriem ārdu, pamatu sārā, tur armatūras, tad sarūsējuši lien. Un es tai sapnī tā pabrīnījos, ka, nu, man izārdījuši Lutrāņu baznīcu. No rīta es to sapni pārdomāju pie brokastīm, dzeram kafiju, es Kristīnei pastāstu to sapnu un domāju, un saku viņai, droši vien jau, ka man nevajadzētu tiem Lutrāņiem neko teikt, kad ja viņi grib kaut ko savā dzīvē piedzīvot ar Dievu, ka viņiem viss vecais ir jānojauc, un vai ne? Nē, Kristīna man apstiprināja, ka nē, nevajag Lutrāņiem to teikt nekādā gadījumā. Nu, tā es tāds, saprotiet, savā šausmīgi augstajā lidojumā, ja, to tā izdomāju. Un tas bija tajā nedēļā, kad bija draudzes dzimšanas diena. Un es domāju, nu jā, tie mūri ir jājauc, vai ne, un nu, luterāņiem viņi ir jājauc ļoti smagi, viņiem, ja viņi grib kaut ko vispār. Un tad, šeit sēžot priekšā, bija mums draugs Agris Ozolinkēvičs, kurš būs arī nometnēs ar citu, un viņš teica, man ir divas vēsts, viena tā, ko es biju sagatavojis tad, kad Pauls man piezvanīja un raudāja un lūdzās, lai es braucu uz to draudzes cīšanas dienu, kas, protams, bija joks, ja. Un otrā viņš teica, tagad šeit slavējot Dievu, man ir vēsts priekš jums, draudze, kas nebijāt tajā brīdī klāt un neatceraties to, paskatieties ierakstā. Es viņus noskatījies vismaz reizes četras. Lai vēlreiz dzirdēt, ja? Jo viņš, es atgādināšu, viņš teica, draudze, šitiem mūriem ir jābūt nojauktiem.
Ja jūs gribat piedzīvot Dievu savā vidu, mūriem jābūt nojauktiem. Viņš teica, es nerunāju par šitām sienām. Un man tajā brīdī bija, kādi luterāņi, ko es vispārībā, kā es nedzirdēju. Dievs teica, pareizi, Dievs teica, runa ir par Dievu mājām. Ja? Mēs saceļam mūrus, paši mēs uzceļam mūrus, un mūrus palīdz uzcelt sāpes, sāpinājumu, sarūktinājumu. Ja? Viņš toreiz teica, jūsu savstarpējā draudzība, mīlestība, šī sadraudzība, ne? Jūs uzceliet mūrus, kad nelaižiet cits iekšā. Viņš teica, tie mūri jājauc nost. Ir savs laiks mūrus celt, kad tev jāpasargā, bet viņi ir pēc tam, lai paslēptos, pēc tam viņi jājauc nost un jā, halleluja, pareizi, tas taču bija mums, draudzē, mums, nes luterāņiem. Un Dievs man atklāja to tādā sapnī ar luterāņu baznīcu. Nu, daži ir atjautīgi, dažiem pielec lēnāk. Es esmu starp tiem, kuriem pielec lēnāk. Bet paldies Dievam, ka pielec, vai ne? Es esmu arī optimists, ja, pozitīvi skatos, paldies Dievam, ka pielec, kad ar vēlāk, bet... Atcerieties, es stāstu, es biju Krievijā, arī tas bija martā. Es biju Krievijā interesantā vietā, kas tam uškā. un mēs braucām kopā trīs brāļi, viens no, pie kā mēs nezinājām, ka mēs esam brāļi. Tad, kad mēs bijām šajā ceļojumā, mēs uzzinājām, ka mēs visi trīs esam brāļi, Kristu, visi trīs svētā gara kristīt un piepildīt un... Un mīlam Dievu, ja? Viens no Dienvidāfrikas, viens no Stokholmas, bet Somas un es no Latvijas. Mums bija interesanti piedzīvojumi, bet es jums izstāstīju par to, kā šis Sviedrijā dzīvojušais Somas Sāmī atrada draudz. Tā ir vienlīdzība. Mums bija viena diena, kad mēs, mums mainījās plāni, un tas sprādziens, kurš bija paredzēts, viņš nenotika, un mums bija viena brīva diena. Mēs sēdējām Hesītī un runājām pa visu kaut ko. Sēdējām pusdienu Hesburgerā un vienkārši runājāmies. Par darbu, par pagātni, par to, kā mēs atgriezāmies, par piedzīvojumiem ar Dievu, par visu kaut ko. Un kad jau laukā sāk palikt tumšs un Hesburgeru vēr ciet, jau trīs vīri sēž Hesītī, tā kā pusauģi, ne? Bet vienkārši mums bija brīva diena, nebija ko darīt, un tas bija tuvākais restorāns, kurā varēja pasēdēt. Un vairāk nebija, mēs bijām izdomājuši, ka varētu paņemt milkshake, vai ne, saldējumu kokteili, bet aiztaisījās tas Hesburgers ciet. Un tajā brīdī tas mans jaunais draugs no Dienvidāfrikas, viņš saka, brāļi, man ir tāda situācija. Man ir trīs māsas, neviens brālis. Viņš saka, bet man bija draugs. Vēl tuvāks pa brāli. Viņš ir baikers, ja? Viņš teica, mēs ar močiem mainījāmies. Un to mēs, teiksim, laikam nesaprotam. ja paši nebraucam ar močis, vai ne? Bet tāda lieta, laikam, ļoti, ļoti retos gadījumos tu kādam citam dod savu močis. Nu, praktiski tas nenotiek dzīvē, ja? Bet, ja tas notiek, tas nozīmē, ka tu tiešām uzticies tam draugam, ja? Viņš teica, mēs ar močiem dalījāmies, ja? Un viņš teica, un es pat devu savu moci viņu dēliem braukt. Un mēs, nu, draudzējāmies ar ģimenēm, un viņš teica, mums bija kopīgs bizness, un tad tur kaut kā viņiem bija, nu, es neatceros visu to stāstu, vai ne? Bet viņš stāst, un viņš teica, un mēs... Pamazām ritīgi sastrīdējās. Viņš teica, un ritīgi un tā, ka viss, katrs aizgāja savu pusi. Viņš teica, mēs bijām vienā mājas grupā gadiem. Mūsu bērni izauga kopā, ja? Un viņš teica, un viss mēs vairs
mēs vispār vairs nesveicinamies, mēs nesatiekamies, mēs ar močiem kopā nebraucam. Nav nekas. Viņš teica, zini, viņš teica, ziniet, vīri, es braukšu mājās, es viņu sameklēšu, es aizbraukšu pie viņa un es ņem palūkšu piedošanu. Ok, mēs tā labi ir, mēs par tevi lūksim. Tajā brīdī viņš to stāst, un es saku, zini, man kaut kur līdzīga situācija dzīvē ir bijusi. Man ir brālis, man nav māsas, bet man bija kāds draugs, ar kur mēs bijām tik tuvi. Un es saku, bet nu, tagad mums vairs nekas nesaist, un mēs gadiem tā, ļoti reti satiekamies. Tā, es teicu, kaut kur līdzīga situācija. Viņš saka, tev ar viņu ir jāsatiekās. Tev viņam ir jāpalūdz piedošana. Viņš to pateica. Manī sāk tāds tvaiks tā. Es teicu, pa ko? Pa ko man atvainoties? Pa ko man lūgt piedošanu? Es neesmu neko izdarījis. Es no savas puses esmu, es zinu, es esmu tīrs. Viņš bija tas. Viņš saka, pa šito tev jāatvainojās. Un kad viņš to pateica, man pavisam, es paliku dusmīgs. Es rīktīgi paliku dusmīgs. Un viņi abi divi tagad vienā frontē. Un viņi saka, brāli, tev ir jālūdz viņam piedošanu. Un tas Heinz, viņš saka, un tad, kad tu palūksi piedošanu, tie mūri sabruks. Tev ir jālūdz piedošanu, lai nograutu tos mūrus. Un viņš pateica mūrus, un man uzreiz tā kā, un es dzirdu, Dievs saka, Mārtiņ, to sapni, tas bija priekš tevs. Mēs nerunājam par luterāņiem. Mēs pat nerunājam par Dievu mājām. Tiem mūriem ir jābegrūk tavā dzīvē. Pats, cik es varu būt cietpavars un stups un nesaredzēt to un nesadzirdēt to, ka Dievs runāja. Bet tajā brīdī, paldies Dievam, ka viņš ir pacietīgs ar manīm. Ja? Un, un kad viņš man visādos veidos, bet tomēr panāk, kad aiziet līdz manām ausīm, ja? Kad aiziet līdz manai sirdī. Un viņš saka, un es teicu, ok, sarunāts, es to izdarīšu. Un pēc tam, kad es atgriežos no Krievijas, mēs sarunājam, satikāmies, mēs pavadījām kopā visu dienu. Un, jā, un bija tāda situācija. Mēs runājām pa visu kaut ko, pa biznesu, par nākotnes plāniem, pa idejām, pa lielām idejām, par Dievu lietām, par visu kaut ko, pa ģimeni, pa visu kaut ko. Bet zini, kā veči sēž, ja? Parasti sievietes, kad sarunājās, viņš sēž seju pret seju. Kad veči sēž, viņi skatās vienā virzienā un sarunājās. Nu vienalga, vai makšķerē, vai brauc, vai nu vienalga, ko dar. Sievietiem ir tā, nu, pavērojiet, ja? Vīri nesēž tā viens otram pretī, un tur rociņu glāst. Parasti tā, ka skatās vienā virzienā, ja? Vai makšķerē un skatās vienā virzienā, vai kaut ko citu daru skatās vienā. Tā mēs sēdējām vienā virzienā, skatījāmies. Tālumā. Un, zini, bija viens tāda situācija, kurā mēs nonācām seju pret seju, ja? Un viņš teica, tu man pietrūk visu šitos gadus. Un es teicu, un es gribu tev par to palūkt piedošanu. Man nobira asariņu, viņam nobira asariņu. Un tālāk mēs atkal sēdējām blakus un viss bija normāli. Turpinājām sarunu, ja? Bet Džeks sapratīs. Vīrs sapratīs. Tas bija tas, kas bija vajadzīgs. Bez rociņas turēšanas, glāstīšanas vai apskāvieniem. Ja. Mēs ar brāļiem braucām otrreiz uz Krieviju. Šoreiz pa īstam spridzināt. Un mums izdevās. Bet mēs satikāmies, tā kā mēs salidojam no dažādām vietām. Ja.
mēs salidojām, satikāmies Helsinkos pirms iekāpt lidmašīnā uz Kajāni. Un tajā vietā, ka mēs satikāmies ar autobusu līdz lidmašīnai tur pa lidostu, vai ne? Pirmais jautājums. Satikies ar savu draugu? Heinz saka, jā, es satikos. Viņš saka, viņš teica, viņš bija pārsteigts, viņš bija šokā vispār. Bet viņš teica, es ņem palūdzu pietu. Viņš teica, I could keep you. Viņš teica, es tev varētu veselu dienu stāstīt, kā viņš man ir sāpinājis. Bet viņš teica, es visu to nolieku malā, es to vienkārši, es atvainojos un es lūdzu ņem piedošanu, ka es neesmu bijis viņa draugs vairs. Un kad es gribu būt viņa draugs. Un viņš teica, mēs sarunājam, ka brauksim ar močiem. Un viņš man saka, a tu satikies? Es saku, satikos. Un es ņem izstāstīju savējo. Mēs aizbraucām uz Krieviju. Un vienu otru dienu, man liekas, tā bija otrā diena, kad mēs aizbraucām pusdienās, nodarījuši visas lietas, aizbraucām pusdienās un sēžam pie galda, un viņam atnāca īziņa. Un viņa draugs bija nomirs. Viņa draugs bija aizgājis mūžībā. Pēkšņi. Un mēs kopā paraudājām, palūdzām. Jo kaut kā es biju kļuvis, tas bija arī man kļuvis personīgi. Ja? Bet viņš slāv Dievam. Dievs runā, ja? Viņš pasaka kaut ko izdarīt. Un tad paklaus. Es domāju, ka viņam būtu daudz grūtāk, ja viņš nebūtu to izdarījis. Viņš nebūtu saticies ar viņu. Ja? Pēc tam viņš aizbraucot atpakaļ, protams, viņam bija bērns un viss, bet viņš man piezvanīja no Dienvidāfrikas, viņš man piezvanīja pēc bērēm. Un vienkārši, kā draugam pastāstīt, kā bija, ka viss bija baigi labi, un ka viņš bija arī ar to sievu un ģimeni sarunājis satikties un tā. Tā kā, zini, Dievs runā. Vai grūti sadzirdēt, ja tev ir pārāk daudz trokšņu iekšā. Ir jātiek no tiem trokšņiem vaļā. Ir jāpievērš tam, ko Dievs sāk tai mazai, klusai, maigai balsī. Ja? Un reizēm tas ir sapnis. Un arī tad viņi nevar pareizi saprast. Nu, tie, kuriem tāds grūtāks galvas kā man, ja? Tie, kur ir tādi vienkāršāki cilvēki, pazemīgāki, atvērtāki pret Dievu, vai ne, esi tāds, vai esam tādi. Andri, patupīgā. Tā bija tā liecība, ko es gribēju aizpagājušo svētdienu. Varbūt vēl kādam bija kāda liecība? Pēdējā iespēja šodien. Un pēdējā iespēja ilgākā laika posmā, jo pēc nometnes, es garantēju, būs nometnes liecības. Ja? Un tās aizņems nākamās svētdienas, un tad jūs aizmirsīsiet to, ko jūs gribējāt teikt šo svētdienu. Pat pēdējā iespēja. Dievs taču ir labs, vai ne? Jā. Kāds atcerās pagājušo svētdienu, par ko Pauls runāja? Kāds pierakstīja? Atcerieties. Āmen. Man arī tā ir. API attieksme pie iznākums. Un jūs atcerieties pa tām aitiņām. Tas bija forši. Pauls bija savā elementā. Gindiņa bija svētdienas skolā. Tāpēc viņš varēja uzvesties ļoti brīvi. Es arī šodien uzvedīšos ļoti brīvi. Jā, Kristīna pirmo reizi pēc 3 gadiem, pēc visiem bērniem ir tagad sēdējas skolā.
Cerams, ka viņai ir labi. Bet nu, viņa ir profesionāls pedagogs, tā kā kaut kādas prasmes. Un, ja vēl tas kungs palīdz, tad vispār kādas problēmas. Pauls pagājušo reizi iesāka runāt par tātad attieksmi pie iznākums API. Un viņam bija trīs punkti. Atcerājieties, trīs punkti. Trīs punkti bija. Kāds atcerās viņus? Tātad pirmais punkts. Pazemība. Pazemīga attieksme. Otrais punkts. Kāds bija pagaišos? Neatlaidība. Un trešais punkts. Precīzāk. Nē. Nu, paskatieties pierakstos. Drīkst skatīties pierakstos. Ticība, jā. Ticības pilna attieksme. Un kas man likās ļoti interesanti, ka Pauls pirmajam punktam veltīja apmēram 50 minūtes un pārējiem diviem katram pa divām minūtēm. Un man ļoti gribējās paturpināt tos pārējos divus punktus. Es neesmu ar Paulu saskaņojis šo vērsti. Ne jau tas, ka viņš kādreiz to prasīja darīt, bet kā viņš to bija domājis. Bet man likās, ka es varētu paņemt to nākošo punktu un visu paplašināt pirms nometnes. Drusiņi atkārtošanai Pauls teica par to, ka viņš teica par pazemību un viņš skatījās bez aitiņām. Aitiņas bija tas, kas varbūt jums vispilgtāk palicis atmiņā, bet Mateja 5. Nodaļā Mateja evaņģēlijas, kas ir pirmā grāmata jaunā derībā, 5-6 bija rakstīts sveitīgi garā nabagie, un viņš runāja par to, ka arī, cik interesanti, bet angliski teologi sauc šo kalnu svētrunu, par angliski tas vārds beatitudes, ja? Un ka tā ir pareiza attieksme Dieva priekšā. Un Dievkalpojuma sākumā es lasīju no savām pamācībām, pirmās nodaļas 7. Panta, ja, kad bija tā kunga priekšā ir visas gudrības sākums. Tu gribi kaut ko mācīties, tu gribi būt gudrs par Dievu. Tad gudrība ir pareiza attieksme Dieva priekšā. Un par to, kad atcerieties, man vairāk par aitiņām palika atmiņā mušas. Pareiza attieksme pievēlk Dievu svēto garu. Nepareiza attieksme, jeb sūdīga attieksme, ja, precīzākos terminos, pievēlk mušas. Un dīvaini, bet es to biju aizmirsis, vai pat īstenībā, man liekas, es nekad to nebiju zinājis, ka Belzebuls nozīmē mušu ķēniņš. Ja? Es to laikam pat, es kaut kā neatsos, ka es to būtu jebkad zinājis. Bet kas īstenībā, nu, ir tāds spēcīgs, draņķīgs apzīmējums. Jā. Sūdīgi attieksmi pievelk mušas. Un tad par aitām, par to eļļu, ja. Bet paskatīsimies Lūkas evaņģēlijā, 8. Nodaļā, kur dusiņa runājot par ticību. Tas ir par neatlaidību, kas bija otrais punkts, ja. Un tur bija nevis 8., bet 18. Es domāju, kaut kas man te nešķīm. 18. Nodaļā. No 1. Līdz 8. 18. Nodaļa Lūkas evaņģēlijā. Lūkas evaņģēlijs 3. Matejs, Marks un tad Lūkas. Un tur bija tā līdzība par atraitni un netaisno tiesnesi. Tā tur rakstīts. Vēl Jēzus stāstīja viņiem līdzību par to, ka tiem aizvien būs Dievu lūgt un nebūs pagurt. Aizvien būs Dievu lūgt un nebūs pagurt. Nepagurt. Nepadoties. Neatlaidība. Ja? Tas ir atslēgas vārds.
kādā pilsētā dzīvoja, viņš stāsta līdzību. Tas nav paties noviet, tā ir līdzība. Ja? Kādā pilsētā dzīvoja tiesnesis, kas Dievu nebijās un no cilvēkiem nekaunējās. Bet tajā, vienu sakot, rītīgs nelietas izklausās. Ja? Bet tajā pašā pilsētā dzīvoja atraitne. Tā nāca pie viņa un sacīja, izlēma manu lietu pret manu pretinieku. Tas ilgu laiku negribēja. Visu laiku atlikt to. Bet tad viņš sāka spriest par sevi. Lai gan es Dievu nebīstos un no cilvēkiem nekaunos, tomēr man jau viņi ir zini jau līdz kaklam. Lai viņi man nemocītu, es gribu viņas lietu izlemt. Citādi beigās vēl nāks un sitīs vaigā. Un tas kungs sacīja, tas kungs Jēzus sacīja. Vai dzirdējāt, ko netaisnais tiesnesis saka? Un Dievs, lai nedotu tiesu saviem izredzētiem, kas dienu un nakti viņu piesauc, kaut gan liekas, ka viņš vilcinās, es jums saku, viņš viņu lietu izlēms visai drīz, bet vai cilvēku dēls domāts Jēzus Kristus, kad tas nāks, otrreiz atradīs ticību virs zemes. Viens piemērs, ir vairāki, īstenībā daudz, pilns, bet pasīsimies trīs, pēc manas subjektīvās izvēles. Ir sieviete, kurai ir atraitnes tajā laikā, un šodien atraitnes ir drusciņi savādāks. Tajā laikā atraitni tas nozīmē, kad viņai vīrs bija gājis bojā. Varbūt karā, jo karš bija ļoti normāla ikdienas parādība, un karā parasti devās vīrieši, līdz ar to arī lielāks iespējas iet bojā jaunākam. Arī slimības varbūt kādas dažādas. Un vai sakot, viņi bija atraitni. Šodien, lai cik tas dīvaini nebūtu, karš, paldies Dievam, nav mums šeit. Bet tāpat tās ir ļoti daudz sieviešu, kuras audzina bērnus viens pašs. Tā kā atraitnis būtu. Bet īstenībā nav. Tehniski. Nu, pēc definīcijas, jā. Ja? Pēc definīcijas atraitni būtu tā, kurai vīrs ir gājis bojā. Bet pēc visiem parametriem tomēr atraitni, jo viņi vien pat audzina bērnus. Un jādzīst, kad šādas sievietes ir viens no neaizsargātākajiem cilvēkiem. Arī šodien. Tajā laikā un arī šodien. Tā ir viena no cilvēku grupām, kur Kristīna ar savām tabitām cenšās palīdzēt. Un arī vakar bija tāda situācija, kur vienai trīs bērnu mammai, kur ir tagad palikusi viena ar visiem trīs bērniem. Es nezinu, vai nu, kam jums ir trīs vai četri bērni vīri. Esiet palikuši vienu. Man šad un tad iznāk palikt vienam ar trīs bērniem. Jo ceturtais ir tik liels, ka pamanās citreiz notīties. Un tā vietā, lai būtu palīgs, nav. Ja? Un zini, ja man vajadzētu nevis uz dažām stundām vai pusdienu, bet ja man vajadzētu katru dienu, un tad vēl paralēli izdomāt, kā pabarot, no respektīvi, kur nopelnīt naudu un kā pabarot, nu, es nezinu, vai es varētu tikt galā. Un ja vēl tās ir meitenes, ja? Nu, tur ar puikām varētu vēl kaut kā, vai ne? Bet, ja tās ir meitenes, tas ir, nu... Nu, lūk, un tad es apmēram varu iedomāties, cik tas ir ļoti grūti un smagi, pat grūti nav īstais vārds, ja? Smagi tik galā ar tādā situācijā, ka tu esi viena sievietīte
ar vairākiem bērniem, un tev ir jādomā ir arī par to, kā viņus pabarot. Ja? Un tur ir tagad tiesnesis, kurš varētu izlemt viņas lietu, kur kāds ir, nu, kur viņi varbūt varētu atrisināt, bet viņi to, nu kas viņi ir atrisināt, nu, ko viņi izdarīs? Ja tas tiesnesis ir tāds, kuram ir vienalga, nu, ko viņa izdarīs? Nu, ko tā viena nabaga sievietīte izdarīs? Viņai varbūt pat nav laika līdz tai tiesai aiziet līdz tam tiesnesim, ja? Bet viņas neatlaidība, viņa tomēr panāca. Viņa tomēr panāca to, ka tas tiesnesis, kurš Dievu nebijās un cilvēku nekautrējās, ka viņš to viņas lietu apņēmās izlemt. Protams, tas vēstījums ir dusciņš savādāks. Tas vēstījums ir, ko Jēzus saka, ja jau pat tāds cilvēks var paļauties neatlaidības spiedienā. Dievs absolūti nav ne tuvu tāds. Ja? Tu vispār nu, nedomā, ka tev vajadzētu nākt pie Dieva un lūgties un lūgties un lūgties un lūgties un lūgties. Un tad beigās Dievs pasaka, ai, nu labi, labi. Tu man esi dziļi vienaldzīgs, bet tāpēc, ka tu esi tik neatlaidīgs, tāpēc es tev kaut ko atmetīšu. Ja, ja es saku, Dievs nav tāds. Nav tāds Dievs, ja? Ir vēl cits rakstuvietis, ja? kur ja es saku, kurš no, ja jau jūs kā tēvi, miesīgi tēvi, ne, ziniet labas lietas dot saviem bērniem, nu kur vēl vairāk debesu tēvs, ja? Zini, pateikšu vien tādu lietu. Kurš no jums ir aizmidzis lūdzot Dievu? Ir kāds tam gadījies? Lūdz Dievu un aizmig. Kurš no jums pamožoties ir jūties vainīgs? Jā. Nu, bet, nu labi, tu nē. Tu esi gundis. Bet lielākā daļa pacēla rokas. Es arī. Ja es runājos ar saviem bērniem, viņi man sēž klēpī. Un pēkšņi es redzu, ka viņi ir aizmiguši. Es nezinu, bet man dusmas neuznāk. Ja jau es, ļauns būdams, miesīgs tēvs, miesas tēvs, ja, priecājos, ja mans bērns man runājās un aizmieg. Nu, vai tad debešs tēvs tiešām turēs ļaunu prāti, ja tu, viņu bērns, ar viņu runājoties, gadījās aizmieg. Man kaut kā neiet kop, man liekas, ka... Bet zini, pagāja laiks, pirms man pielēca tas. Es jūtos vainīgs. Es jūtos vainīgs, ka es... Jo nāk prātā tā rakstuvieta, ja, kur Jēzus atnāk pie mācakļiem un saka, jūs taču pat vienu stundu nevariet palikt nomādā. Ja? Bet tā ir īpaša situācija. Ja? Ja tev ir atnākusi sos īziņa, un tev kāds ir aicinājis, iestājies lūdzu par manīm, ja? Un tad to aizmiedz. Nu, tad gan, ja? Bet ja tu savā vakar lūkšanā un pateicībā Dievam radies aizmiedz blakus istabā, krēslā, ja? Nevis gultā. Tad, jā, neļauj, lai kāds tev nosūta. Ok, uzķiram vēl vienu rakstuvietu Mateja evaņģēlijā. Mateja evaņģēlijas tur bija sākumā, ja? Mateja evaņģēlijas 15. Nodaļā. Un tur ir tā, nu šī sieviete man vispār patīk. Šis stāsts man patīk. Es jau varbūt jums esmu teicis, kaut kādus gadus atpakaļ man iznāca sludināt. Tas vēl bija tur, kad mēs servisā tikāmies. Pulcējāmies servisu telpās. Man iekrita sludināt mātes dienā. Un es biju uztaisījis savu māmiņu dienas topu ar manām absolūti mans Mārtiņa Bībeles mammu tops. Un pirmajā vietā man bija šī mamma. Nē, šī nebija pirmajā, pareizi. Pirmajā bija Zebedeja dēla mamma.
kas aizgāja pie Jēzus sarunāt nu, labākas vietiņas saviem dēliem. Bet jā, tā manā topā bija nu, mamma, kas bija topā. Bet šī bija otrā. Un šī mamma, tas ir Mateja evaņģēlija 15. nodaļā, no 16. No, tad 15. nodaļā, no 21. panta. Un no turienes Jēzus aizgāja un atkāpās uz Tīras un Sidonas robežām un redzi viena kanānieša sieva, kas nāca no tām pašām robežām brēc un sacīja, kungs, kungs, tu Dāvida dēls apžēlojies par manu. Manu meiti ļauns gars nežēlīgi moca. Jēzus bija ebrejs, viņš bija jūds, ja? Un tur nāk šī kanānieša sieva, kas ir pagāna sieva un pēc tā laika tradīcijām jūdi ar pagāniem, nu, viņi, nu, kultūrāli tas nebija iespējams, ka viņi varētu kaut ko kopā darīt. Un Jēzus arī pats teica, ka viņš sākumā viņš bija nācis pie Izraēla pazudušajām avīm. Un tagad viņš, un tagad šī kanānieša sieva nāk un viņa brēc palīdz, vai ne? Viņa lūdz savai meitai. Bet viņš tai neatbildēja nevienu vārdu. Un saka, Jēzus viņu ignorēja. Jūs, varbūt, ka šis jums būs tāds kultūra šoks mazliet, kāds Jēzus ir. Jebkād, nu, Jēzus nav tik tās pūkainais vai ne, maigais vienmēr tā, bet viņš arī ievēroja kaut kādas likumus tā laika un tā. Un, protams, viņš daudz no tiem arī lauza ļoti interesantā veidā, bet šeit viņš neatbild nevienu vārdu. Tad mācekļi pienāca un lūdz viņam, nu taču pasaka, lai viņi vācās prom. Bišķi jau sāk apnikt, ka viņi te nāk un brēc mums pakaļ. Un viņš atbildēja, es esmu sūtīts vienīgi pie Izraēla cilts pazudušajām avīm. Bet tā nāca, metās viņa priekšā zemē un sacīja, Kungs, palīdz man. Pat neskatoties uz to, ka Jēzus viņu ignorē, pat neskatoties uz to, ka mācekļi saka, mēs no viņas nevaram tikt vaļā, nu pasaka taču tu vienu vārdu viņai, lai viņi saprot. Viņi vienalga nāk, viņi metās viņu priekšā zemē, un viņi sacīja, Kungs, palīdz man. Bet viņš atbildēja un sacīja, neklājās bērniem maizi atņemt un to nomest suņiem priekšā. Pagaidu, viņš tikko nosauca viņu pa suni? Jēzus nosauca sievieti, kur nāca un lūdzu palīdzību pa suni? Ļoti pamatots iemesls apvainoties, ja tu neesi apvainojies līdz šim. Tu būtu viņas vietā un tu nebūtu jau apvainojies, tad šis bija nu, pēdējais piliens. Bet šī sieviete saka, Suns, tu gribi, lai es pasaku vau, es varu pateikt vau, bet manai meitai vajadzīga dziedināšana. Un es, ja vajadzēs, ja tev tas patīk, es riešu kā sunīts, bet manai meitai vajag dziedināšana. Un ja es saku, vau, sieva tava ticība man pārsteidz. Jā. Svētīgs tas, kurš neapgrēkojās, bet tomēr tic. Svētīgs tu esi, ja tu paliec neatlaidīgs. Pat tad, kad tev liekas, ka tev kāds apvaino. Jā. Kad tev pasaka to, kas tev nepatīk. Kad kaut kas nenotiek tā, kā tu biji iedomājies. Es biju domājis, ka būs tā, bet jūs dariet savādāk. A kāpēc tu man liec darīt to? A kas tu vispār tāds esi, lai man teikt, ko darīt? Mēs varam baigi viegli apvainoties, baigi viegli. Un šeit bija visas tiesības, nu piekrītiet, visas tiesības apvainoties un iet prom.
Un tur rakstīts, un viņas meita kļuva vesela tajā pašā stundā. Viņa nāca, viņa lūdza, viņa teica, vienalga, ko es darīšu, bet man vajag. Manai, un pat ne man, manai meitai vajag. Ja? Protams, ka tā ir mamma, bet tev arī ir kaut kādas lietas, vai ne? Tad, kad man tie brāļi teica, es teicu, par ko atvainoties? Par ko lūk piedošanu? Un viņi teica, par šito. Un man tāda dusma uznāca. Un tikko es sajūtu tās dusmas, es sapratu, viņiem taisnība. ja? Es sajūtu iekšā tās dusmas, cilvēciskās dusmas, ja? Un es sapratu, viņiem ir taisnība. Man tas nepatīk, man rītīgi nepatīk, bet viņiem ir taisnība. Tieši šī mana attieksme, tieši tam manam mūrim, kurš kaut kādā brīdī dēļ sāpēm ir uzcelts, viņam ir jābrauk. Viņam jāsabrauk. Un, un tikai tā viņi var sabrucināt. Marka evaņģēlijā, 5. Nodaļā, ir vēl, vēl viens izcils stāsts par neatlaidību. No 21. Panta, 5. Nodaļa Marka evaņģēlija. Marka evaņģēlijs ir starp Lūkas un Mateja. Otrais evaņģēlijs, pats īsākais evaņģēlijs. Un, kad Jēzus atkal laivā bija pārcēlies uz otro malu, tad daudz ļaužu pulcējās pie viņa un viņš bija jūrmalā un redz nāk viens no sinagogas priekšniekiem. Jairs vārdā un to redzēdams un viņu, tas Jēzus, ja, redzēdams, viņš krīt pie viņa kājām. Un to ļoti lūdzu sacīdams, mana meitiņa mirst, lūdzams nāc un uzliec rokas, ka viņa tev vesela un dzīvo. Un Jēzus pieceļās un iet viņam līdz, un daudz ļauži viņam iet pakaļ un viss drusmējās ap viņu. Un tad notiek tāds pavērsiens. Ir vēl kāds, vēl neatlaidīgāks. Ir viens neatlaidīgs vīrs, kurš tomēr atnāk un pasaka Jēzus nāc līdz. Un noņem viņu no skatuves. Un daudz ļauži viņam seko līdzi. Bet ir kāds, kurš savā neatlaidībā iejaucās pat tādā situācijā. Un tur bija kāda sieva, kas jau 12 gadus slimoja ar asiņošanu. Un tā bija daudz cietusi no daudziem ārstiem un iztērējusi visu savu rocību un palīdzību. Nebija atradusi, bet slimība bija kļuvusi vēl ļaunāk. Un šī par Jēzus dzirdējusi nāca ļaužu pulkā un aizskāra viņu no mugurpuses, viņa drēbes. Jo tā pie sevs bija sacījusi, ja vien viņa drēbes aizskaršta tapšu veseli. Viņa ticēja, ka viņai pat nevajag iet un lūgt, lai Jēzus nāk pie viņas un lūdz un uzliek rokas un tā tālāk. Un te tas parādās tas, cik Jēzus ir dažāds. Vienam vajag uzlikt rokas, citam vajag tikai pieskarties, vēl citam vienkārši atnākt un neatlaidīgi lūgt un meitiņa kļuva veseli tajā pašā stundā. Un kāds prasīt, un kāda ir pareizā formula, kā ir jādara? Nāc un lūdz. Tāda ir pareizā formula. Vai roku uzlikt, vai neuzlikt, vai saņemt ticībā, vai nāk klāt, vai ka nāc pie Jēzus. Un tūdaļ viņas asins avots izsīk, un viņa manīja savās miesās, ka ir dziedināta. Ja? Un Jēzus tūdaļ sevī nomanīdams, ka spēks no viņa izgājis, apgriezās ļaudīs un sacīja, kurš man pieskārās? Un mācekļi saka, un paklausies vecīt, pasties, cilvēki spiežās virsū tev no visām malām, un tu prasi, kurš pieskārās. Un te ir vismaz kādi 5 līdz 10 cilvēki, kas visu laiku tev pieskarās. Bet tas ir savādāk. Pūlī, kad grūstās, ja? Bet viņš sajūt to, ka kāds viņam bija pieskāries ticībā. Un tāpēc arī viņš varēja zināt, ka spēks izgāja. Bet tā ir Jēzum izgāja spēks, viņam vairs spēka nav? Protams, ka nē. Ja? Bet viņš jūta, ka kāds viņam bija aizskārs pilns ticības. Un
Un viņš skatījās un gribēja to ieraudzīt, kas to bija darījusi. Bet sieva izbijusies un drebēdama, zinādama, kas ar viņu noticis, nāca un krita viņu priekšā pie zemes un pateica viņam visu patiesību. Bet viņš uz to sacīja, mana meita, tā ticība tev ir palīdzējusi. Ej ar mieru un paliec veseli no savas kaits. Un tā, kamēr iedomājies, kā jūtās tas Jairs, kurš atnāca un teica, ejam ātri, ejam, man meitiņa mirst. Ja? Un tur ir vesels notikums un aizkavēšanās, un katra minūte ir no svara, un viņš, un viņam tā vēl runājot, kāda no sinagogas priekšnieku mājām nāk un saka, ka tava meitiņa jau ir mirusi. Tu var vairs neapgrūtināt to mācītāju. Nu, visi beidzies. Ja? Un tajā brīdī Jēzus šos vārdus neievērodams. Viņš viņus nepieņem. Un viņš saka sinagogas priekšniekam, nebīsties. Tic vien. Tu nāci savu ticību. Lai ko tev tagad saka? Ejam līdz galam. Nepadodies. Neapstājies. Paliec neatlaidīgs tajā. Un Jēzus viņu uzmundrina. Viņš saka, nebīsties. Ok, neizklausās labi. Neizklausās labi, bet tas nebija tas, kāpēc tu nāci. Ejam līdz galam. Neapstājies šeit. Neapstājies pusceļā. Nepadodies. Kaut kad nesen es stāstīju. Gandrīz jau bijām. Gandrīz paspējām. Ja? Ne, ar gandrīzi pamaz. Jāiet līdz galam. Un Jēzus saka. Un tad viņi aizgāja. Un īsāk sakot, viņi aizgāja un uzcēla šo meitiņu no mirušiem. Neatlaidība ir ārkārtīgi svarīga lieta. Neatlaidība ir tā, kas palīdz lietas sasniegt. Bet es vienmēr esmu domājis, kāda ir atšķirība starp neatlaidību un sturgalvību. Vai ne? Jo saproti, tu vari teikt kādam, o, man patīk tava neatlaidība, man patīk tava neatlaidība. Bet man mals reizes, ka cilvēks vienkārši ir vienkārši stūrgalvīgi neklausās. Ja? Un īstenībā es vakar pavadīju laiku domājot par to, kā zināt, kad ir stūrgalvība un kad ir neatlaidība. Un tas var izpausties dažādas, bet skaidrs, ka stūrgalvība ir kaut kas labs? Nē. Un neatlaidība ir kaut kas slikts? Nē, tas ir. Un es stūrgalvība ir slikts, neatlaidība ir labs. Bet kā zināt, kurā brīdī ir stūrgalvība un kurā brīdī ir neatlaidība? Man, es pierakstīju dažas domas, bet varbūt jūs man drīkstēt palabot, pastrīdēties ar manīm. Jums drīkst būt cits viedoklis. Bet manuprāt, stūrgalvība ir egoistiska. Neatlaidība ir, ka tu nedomā tikai par sevi. Ja? Stūrgalvība, ka tu domā tikai par sevi. Tu nostājies kaut kādā neatlaidīgā pozā, sevis dēļ, sava es dēļ. Un tas varētu būt atslēgas rādītājs. Daudz gadus apakaļ, 20, nezinu, varbūt vēl vairāk. Bija, nu vispār es esmu stūrgalvīgs. Vispār. Bet paldies Dievam. Mazāk. Un mazāk, un mazāk. Bet pirms daudziem gadiem man ir ļoti daudz piemēru, ko es varētu uzskaitīt, kas parādītu manu stūrgalvību. Piemēram, bija vienreiz tāds pasākums. Foršs pasākums, jautrības it augstu vilni. Un daži cilvēki domā, ka es esmu arī labs aktieris. Un cilvēki saka, Mārtiņ, tu varētu tur kopā ar draugiem parādīt šito skeču. Un es saku, nav piemērots brīdis.
Un man saka, davai, nu parādi, nu parādi, būs forši, visiem patiks. Es saku, man nav noškuņēmas. Un beigās jau visi, tagad tie, kas nezinu vispār, pa ko ir runa, visi tagad publiski lūdzās. Mārtiņ, davai, nu parādi, nu mēs gribam redzēt, nu kas tas ir? Un es saku, nē. Absolūts stūrgalvi, stulba attieksme, ja? Man kauns, es atceros, nu daži cilvēki varbūt vēl atcerās tādu gadījumu, tas bija sen. Kristīna atcerās. Kadreiz parādišu. Varbūt nometnē. Jā, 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 ne, šajā nometnē. Varbūt. Man jāatcerās ir, ja tas jau viss ir. Stūrgalvība ir egoistiska un bērnišķīga. Bērnišķīga attieksme. Bērni ir stūrgalvīgi. Man tā ir ikdienā. Tā ir bērnišķīga attieksme. Tā ir neatlaidības neglītā puse. Neatlaidībai un deksmei vispār ir iespēja pāraukt stūrgalvībā un augstprātībā. Ja? Kad tu savā neatlaidībā pēc kaut kā dzenies, lai kaut ko sasniegt, lai kaut ko apgūt, lai kaut ko iemācītos, lai kaut ko izdarīt, un kaut kādā brīdī, pašam nemanot, tas var pāraukt stūrgalvībā un pēc tam vēl augstprātībā. Ja? Tā kā tur ir tāda smalka līnija, kur nevajadzētu šķērsot. Muļķības definīcija ir vairāks, protams, bet muļķības definīcija ir īpaši inteliģences un loģiskās domāšanas trūkums. Muļķība ir īpaši inteliģences un loģiskās domāšanas trūkums. Tad padomāju, stūrgalvība. Tas nav kaut kas līdzīgs? Stūrgalvība un muļķība pēc definīcijas varētu sanākt ļoti līdzīgi. Neatlaidība savukārt ir, ka tu zini, ka tu dari pareizi pēc Dieva prāta. To, kas ir labs, patīkams un pilnīgs. Un tu neatlaidīgi to dari. Tas ir labs, patīkams un pilnīgs romiešiem 12.2. Ja? Kāds reiz teica, ka neatlaidība ir tā, kas palīdzēja gliemezim nonākt no šķirstā. Gliemeža ātrumā iet šī ziņa līdz jums. Gliemezītim, diviem gliemežiem nonākt līdz nošķirstam, tur vajadzēja neatlaidību, lai viņi paspētu laika. Un gudrī. Viņi varēja arī pielīst pie malas un pēc tam pārlīst pa bordu. Neatlaidība ir palīdzējusi radīt, izgudrot tik daudz lietas, ja? Ir tas, varbūt viens no visvairāk dzirdētajiem ir, kad Edisons, kad izgudroja spuldzīti, tad viņam kāds žurnālists bija prasījis to, ka, nu, bet paskaties, tā nav žēl, ka tu 1000 dažādas eksperimentus uztaisīji un nesanāca un tikai ar 1001 izdevās. Ja? Tik daudz reizes nesanāca. Un viņš teica, nē, kāpēc? Es zinu tagad 1000 veidus, kā tas nedarbojās. Bet pats galvenais ir, ka darbojās, ka tagad ir tā spuldzīte. Ja? Un ir tā neatlaidība, ir tā, ka tu, tas ir labs, tīkams un pilnīgs. Ka tu zini, ka tu dari Dievu prātu, un Dievu prāts ir labs, patīkams un pilnīgs. Neatlaidība ir tā, kas palīdz sasniegt uzvaru sportā. Neatlaidība ir tā, kas palīdz uzkāpt kalnā. Neatlaidība ir tā, kas palīdz noskriet distanci. Skaties,
un brīnies, ko cilvēki ar neatlaidības panāk, ja? Mēs varam. Bērnībā bija tāds stāstiņš par vardītēm, kas iekrita krējumā. Ja? Viena tik neatlaidīga to krējumu kūlu līdz sakulas viestā, ja jūs atceraties. Ja? Neatlaidība. Neatlaidība. Neatlaidība palīdzēja tai atraitnē dabūt taisnu tiesu pie tiesneša. Neatlaidība palīdzēja sievai ar asiņošanu saņemt dziedināšanu. Neatlaidība panāca to, kad Jaira meitiņa tika uzcelt no mirušiem. Neatlaidība palīdzēja tai kanānešu sievai saņemt atbrīvošanu priekš savas meitas. Un interesanti vēl viena lieta. Pauls teica, trešais punkts. Ticība. Ticības pilna attieksme. Visos šajos stāstos Jēzus paslavē ticību. Visos šajos stāstos ticība ir ārkārtīgi ir atslēga. Un neatlaidība un ticība īstenībā iet roku rokā. Jo, ja tu netici, tad tā neatlaidība tad ir grūtāk. Ja tu tici, ja, šī sieviete nāca pie Jēzus un viņa neatlaidīgi nāca. Viņa neatlaidīgi lūdza. Pat tad, kad Jēzus viņu nosauc par suni. Pat tad viņa neatlaidīgi nāca. Tātad viņa ticēja, ka tikai Jēzus var darīt kaut ko. Ja? Nepadodies. Nepadodies, cīnies, kapājies, kruķījies, tici, bet neesi turgalvīgs. Ja? Tas ir mans iedošinājums tev šodien. Kapājies, cīnies, daries, nepadodies, bet neesi turgalvīgs. Centies atšķirt to, ka tu neesi turgalvīgs, ka tu nedari to sevi, savu egoismu, savu bērnišķīgo vēlmju, vaidzību, iegribu, egoismu apmierināšanai, bet ka tu to dari, jo tas ir labs, tas ir patīkams un tas ir pilnīgs. Tas, ko Dievs no tevs un tas, ko Dievs no manis vēlās. Lūksim Dievu un tad mēs... Noslēgsim ar himnu. Ja tev gadījumā ir, ka tu gribi padoties, un tā lai neatlaidībai sāk tuvoties izsīkums, tad palūdzam kopā. Palūdzam. Jo Jēzus ir īstā atbilde. Cilvēki nāc pie viņa, un cilvēki arī šodien nāk pie viņa. Un meklē. Un kas neatlaižās, tas dabū. Tas dabū. Debes Tēvs, es tev pateicos Jēzus vārdā par tavu vārdu, par to, cik tas ir labs. Tas ir tikpat labs, cik tu esi labs. Un, kungs, paldies tev, ka tu mūs caur to šajā rītā svētī. Dievs, es tev lūdzu. Kungs, ka tās trokšņi un visas tās skaņas, kas ir mūsu sirdīs, kas neļauj sadzirdēt, kas ir skaļāki par to kluso maigo balsu. Kungs, tam nav nozīmes. Es gribu dzirdēt to mazo kluso maigo balsu, kungs, kas man neļauj padoties vai kas man liek iet un sasniegt un saņemt no tevis to, ko tu man esi paredzējis. To, kas ir labs, to, kas ir patīkams, to, kas ir pilnīgs. To saņem priekš sevis, to saņem priekš ģimenes, to saņem priekš draudzes, to saņem priekš draugiem, kungs, priekš cilvēkiem, ar ko tu man savēk kopā. Tēvs, es tev lūdzu to Jēzus vārdā, Dievs. Es tev lūdzu arī par tiem, kas šo vārdu ir dzirdējuši un vēl dzirdējis ierakstā vai kā, Dievs. Svētī, ka mēs neesam tie, kas paļaujamies aizvainojumam,
sarūktinājumam Dievs, bet ka mēs to, ko esam, to labo, ko esam atņēmušies, to arī izdarām un sasniedzam. Un kungs pasarg mūs no stūrgalvības. Pasarg no tā, ka mēs savas egoistiskās lietas noliekam augstāk un cīnamies par tām, it kā tas būtu kaut kas svarīgs. Dievs pasarg mūs no tā, dod mums gudrību un spēju izšķirt, kas ir labs un kas ir mūsu stulbums. Dievs, es tev lūdzu to Jēzus vārdā. Svētī mūsu šai dienā, svētī mūsu uz nākušo nedēļu, Tēvs, ka mēs braucam uz nometni, ka mēs gribam saņemt un mēs nākam pilni ticības pie Tevs, Jēzus, lai aizskart un lai saņemt to, ko mēs gribam un kas mums ir vajadzīgs. Dievs, svētī, stiprin, kungs, šai nedēļai Jēzus vārdā. Amen.